Mēs turpmākajās minūtēs tiksimies ar 6-gadīgo ogrēnieku Elizabeti, kas tikko kļuvis par īpašnieci jaunai Hammer automašīnai. Neticiet, skatieties! Raidījumā Gudrais latvietis esam stāstījuši par motoroleriem un skūteriem, kas aktuāli tīpaši vasaras mēnešos, bet ko darīt gados jaunākajiem, kā izrādās, arī par viņiem ir padomāts. Ogrē veikalā Motorets jūs varat iegādāties nevien skūterus, mopēdus un to rezerves daļas, bet arī plašā klastā pieejami braucamrīki jūsu atvasēm, sākot no 2 gadu vecuma. Pēc firmas Motorets pārstāvu pieredzes, jaunie braucēji braukšanas prasmes apgūst dažu minūšu laikā. Mēs esam pieraduši, ka reklamējies lieli skaļi brendi. Mums arī viens liels skaļš brends, Hammer tipa, un kas ir paredzēts bērniem. Viss šie te ir elektriskie braucamrīki. Viņu brauc ar akumulatoru. Kā jūs redzējāt, meitene braukāja ar lielāko automobīlu. Tā tad lūk ir 2 akumulatori, skaņas signāls, gaismas deg, un viņam savienojas tātad šie te 2 štekerīši, un viņš ir gatavs braukšanai. Aiztaisīsiet, tā kā normālai kārtīgai mašīnai. Tāpat ir padomāts par drošību, lūk siksnes, jā, tas ir vienam braucējiem, otram braucējiem siksne. Ja mēs runājam par vecumu, tad praktiski var sākt braukt no 2-3 gadu vecuma. Un, nu, kamēr vēl viņš spēja, kamēr tas braucamrīks spēja viņu nest, nu, tas varētu būt 9 gadi, apmēram tā. Katram braucamrīkam ir lādējumais, kurš pieslēdzās automašīnai. Šinī gadījumā viņš ir zem motoru pārsega. Tā tad lūk. Un lādē viņu tādā veidā. Lūk, un iespraužu 220. Visu dienu viņš nevarēs braukāt ar viņu, bet nu kādu laiku atkarībā no akumulātora uzlādes, cik viņš ir uzlādēts, kaut kādu stundu vismaz viņš varēs braukāt. Ļoti būtiska lieta ir šiem, ja ir tiešām mazs bērns, viņam ir 2-3 gadiņi, un vecāki tomēr baidās, ka viņš var kaut kur iebraukt, tad nāk līdzi šāda pults, kuru ieslēdz un var vadīt šo automašīnu. Tātad var arī viņu nobremzēt un uzsākt braukt ar viņu un veikt kaut kādas pagriezienas. Elizabete, pastāsti, kad viegli vai grūti bija mācīties braukt? Viegli. Un kas bija jādara tad, kad tu gribēji sākt braukt? Jānospiež bija sarkanā pociņa. Un tālāk? Un tad bija jānospiež kloķis uz priekšu un pedāles. Un jau uz atpakaļ gribu pabraukt? Ja nospiešu kloķis uz aizmuguri un jāpiespiešu pedāles. Viegli tad jau viss, jā. Un kur tu tagad domā, kur visforšāk ar tādu braukt būtu? Ārā. Ārā tev patika braukt, jā? Un te pa veikalu arī noteikti interesanti. Jā. Ar ko tu gribētu kopā braukt? Viena pati. Viena visārtāk, jā? Jā. Un kā tev liekas tās drošības, jo es arī jāliek? Jā. Tas ir svarīgi, jā? Jā. Un kas vēl ir svarīgs, ko galvā jāuzliek? Dzīvere. Viņi ir samērā lēti, tātad cenas ir no kaut kāda 35 lati līdz 170, kas ir automašīna, kur divi tā var braukt. Pārsvarā viņi spērk dāvanai, ļoti laba dāvana, dzimšanas dienā, vārddienā. Ja ir lielāks laukums, kur braukāt, protams, viņi var braukāt iekšā tā kā šeit, vai kaut kādā sporta zālē, vai kur lielāka telpa, protams, var braukāt. Un ja viņam ir 2-3 gadi, tam bērnam tad pilnībā pietiek maza telpa, kur braukāt, jo nekur diži jau. Tie ritenīši arī maziņi, un viņiem vajadzīgs diezgan glūts segums. Protams, automašīnām, kam ir liela riteņa, tās var braukt arī pa pļāviņu ārā un tā tālāk. Braukšana apgūst šeit, apmēram 2 minūtēs. Momentā. Viņi zina, kur ir turpgaita, kur ir atpakaļgaita, kur var ieslēgt skaņas signālu, kur var ieslēgt gaismiņas, tas viņš apgūst burtiski 1-2 minūtēs. Un nav nekāda apmācība vajadzīga bērniem. Ja arī tev ir kāds gudrais padoms, mēs gaidīsim tavu zvanu vai e-pastu. Tiekamies jau pēc 2 nedēļām. Atšāk!